Re, viss ēters ir te! Un vēl dzīmis un audzis Latgalē, pieredzējis Latvijas valsts likteņa krustcelus un pārstāvējis Latviju pirmajos atjaunotās valsts soļos gan Vašingtonā, gan Kremlī. Pratis iedvest mieru un radīt ļaudīs stabilitātes sajūtu Latvijai arī visgrūtākajās dienās. Agrākajam atmodas līderim Anatolijam Gorbunovam šodien 80. jubileja. Turpina Madara Līcīte. Darīšu visu, lai turpmākais nebūtu plaisas starp valdību un tautu. Tā 1988. Gada oktobrī no jau savā leģendārajā runā Meža parka lielajā estrādē sacīja Anatolijs Gorbunovs. Tādējādi nevilkdams robežšķirni starp pagātni un nākotni. Agrākais kompartijas funkcionārs atklāti pateica, ka atbalsts latviešu tautas tiesības būtu noteicējams savā zemē. Vēsturē Anatolijam Gorbunovam vajadzētu ieiet kā politiķim, kuram varētu tādā zināmā veidā līdzināties, un tur ir tāda atslēgas vārda, tas ir tāda tolerance pret apkārtējiem, principialitāte, un arī tas, ko mēs šajos ļoti sarežģītos neatkarības apstākļos apbrīnojām, izcils miers un augstasinība. Bijušais augstākās padomes priekšsēdētājs Saeimas spīkers un ministrs Alažs bijis nosvērts. Agrākie kolēģi atceras, ka uz viņu vienmēr varēja paļauties. Viņš mums bija tāda drošība. Tu paskatījies augšā tur uz prezdī. Visi tie puiši sēdēja mierīgi ar tādām saskrītām nedaudz sejām, bet smaidīgi reizēm. Gorbunovs nekad neizrādīja ne mazākās bailes, ne mazāko apjukumu. Tā ir spēja ieklausīties dažādos cilvēkos un atrast vidusceļu ejot uz mērķiem, nenodarot lieku pārkādam. Manuprāt, tā ir tāda īpašība, ko mūsdienu politiķiem varētu tikai novēlēt. Gorbunovs tuvākie uzteica viņu lielu atbildības sajūtu un lielisko humāru izjūtu. Gaveļnieks joprojām sekojot līdz politiskajiem notikumiem gan Latvijā, gan pasaulē, bet mazdēlam ieteica darīt, ko grib, tikai neiet politikā. Ja viņš ir piedzīvojis gan šo lielo tautas mīlestību, gan tad, kad vēlāk, kad Latvija atgūva neatkarību, ir bijušas visas šīs politisko konkurenta intrigas. Es domāju, ka bijis arī tādu līdzgaitnieku, runājot žargonā, uzmetieni. Un viņš tam visam ir izgājis cauri ar lielu pašcieņu. Apaļajā jubilejā Gorbunovs nav pierunājums stāties kameras priekšā. Savu pateicību panorāmas skatītājiem viņš atsūtījis rakstiski. Šodien vēl vairāk nekā iepriekš izjūtu pateicību visiem, kuri mani garajā dzīves ceļā ir balstījuši un bijuši līdzās. Un gribu apliecināt cieņu tiem cilvēkiem, ar kuriem kopā man bija tas gods piedalīties Latvijas neatkarības atjaunošanā. Šodien ar cerībām un bažām sekoju Latvijā un pasaulē notiekošajam. Teikšu, ka tas ir skaisti, ka mēs Latvijā esam ar tik dažādu pieredzi un uzskatiem, bet aicinu visus būt vienotiem uzticībā Latvijai. No bijušajiem kolēģiem jubilejā ziedu pušķis. Tāds uztraukums. Sen nav Anatolijs satikts ar visu situāciju. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.